leģendārais laiks uztaisīt video par veco labo Hummeliņu Chrysler LHS. Sen viņš nav rādīts YouTube platformā. Neviens nezin, kas ar viņu notiek, kādā viņš ir stāvoklī un vai viņš vēl, vispār vēl brauc. Tad nu lūk, iesākšu stāst ar to, kad braukt viņš brauc. Viņš ir kā akops bijis servisos, viss kaut kas jau ir darīts, bet es aizbraucu uz tehnisko apskati un dabūju melno uzlīmi. 7 divnieki. Par ko bija divnieki? To viņu pastāstīšu. Un tad pirms es tagad viņu vedīšu uz servisa mašīnu labot, ja? Un reka, es parādīšu, ko es esmu sagatavojis. Reka, tur mašīnā stāv elektroskūters. Kuram nopucis riep. Un es atstāšu mašīnu servisā un braukšu ar elektroskūteru uz mājām. Bet vienu no divniekiem tu viņu parādīšu. Tad nu lūk, laika rops dara savu. Un šī mašīna ir sākusi rūsēt. Es centīšos nofilmēt apakš. Hops. Kaut kur apakšā šeit ir izrūsējis caurums. Es ceru, ka es viņu esmu nofilmējis, kur viņš ir, rekur. Un tad šito te es tagad vedīšu labot metināt uz servis. Un vēl pastāstīšu, kas vēl jālabo. Tātad, kamēr braucam uz servisu, iziesim cauri tehniskās apskats lapiņai, par ko tad ir tie divnieki. Tātad, no 7 divniekiem, 3 divnieki ir par cauruļu vadiem, kas ir bremžu šļūtens un gāzes iekārtas šļūtens. Kaut kā ir tā noticis, kad ir kaut kāda jauna regula no šī gada. Viss iepriekšējos gadus neko nebija mainījis, ja tur darījis par novietojumu. Un tagad ir ielikt 3 divnieki par to, ka šļūtenītes un vadiņi ir nepareizi tā kā savienoti apakšā. Un viņas tur ir jāsastiprina, bišķiņ jāpārliek. Nu, pa lieliem tie 3 divnieki, nu nekas traģisks nav, ja. Tad ir divnieks par tuvo gaismu. Man ir tuvās gaismas divas, ja. Viena man ir spuldze, oriģināli tāda, nu dzeltena forša, ja. Nu, kā forša. Un viena spuldze ir laikam kaut kādu ķīniešu, un viņa švakāk deg. Viņa nerada to staru, ko vajag. Un līdz ar to man ir jānomaina spuldzīt, kas pa lielam arī nav nekāds baigais grūtais remonts nomainīt spuldzīt, lai gan šitai mašīnai tas skaitās grūts remonts, jo amerikāņiem ir grūti mainīt spuldzes. Man, lai nomainītu spuldzi, jānoņem bumpers, jāatskrūvē lampi, jāizņem viņu un tikai tad stieku klāt, lai nomainītu spuldzi. Nu lūk, tad 4 divnieki jau ir saprotami. Tad viens piektais divnieks, tas ir tas sarūsējušais, izpūšais, nezinu, caurums, ko tagad braukšu metināt. Sestais divnieks ir par bremžu diskiem priekšējiem. Man priekšējie diski, viņi nav nodiluši, bet viņi ar gadiem ir deformējušies. Tas notiek, ka tu ar karstiem diskiem, pieņemsim, iebrauc peļķē, un tā reakcija starp karstu un augstu viņu, nu, tā kā saloka. Un līdz ar to, ja es braucu mašīnu un bremzēju, tad man šitā te vibrē. Un par to ir divnieks. Nu, nav problēma, jānomaina arī pašam priekš sevis, tas ir vajadzīgs. Tātad mainīšu priekšējos bremžu diskus un, protams, arī klučus. Un 7. divnieks arī ļoti interesanti, jo zem mašīnas man peļķu nav. Iespējams, ka tas bija, nu, es biju nesen eļu mainījis, varbūt tas ir no turienes vai kā, bet man ir divnieks par, nu, ka eļa pilno motoru no transmisijas iekavās. Un tātad man būs jāapskatās, jānoskalo laikam dzinais un jāsaprot, no kurienes un kāpēc tek vai pil kaut kas. Nu, es ar šito lapu biju servisā. Servisnieks ir, kur es vienmēr laboju savu mašīnu, tas ir servis, jā, amerikāņiem viņi darbojās. Tas nav atlases motors, tas ir cits servis. Viņš man pateica, ka šī lapa priekš šitādas vecas mašīnas ir tīrais sīkums, nu, ka īstenībā diezgan labi esmu izgājis. Loģiski, kad mašīnas rūsē,
viņai jau ir pārpa 20 gadiem, un viņa tā arī nav metināta nekur, nu, un tad jā. Nu, tehniskai apskatai man pateica par to caurumu, ka visdrīzāk kaut kad es uzsitis to, jā, vietu. Nu, un tur ir kaut kā izveidojas vai caurums, vai kas, vai ieskrāpēja to metālu, un tad sākās reakcija. Un tādā veidā viņš tur ir izrūsējis, jau izpūs. Nu, un viss pārējās lietas arī. Nu, bremžu diski, tas jau ir loģiski, jā, nu, jebkurai arī 20. un 22. Gadu mašīnai. Tā ir tāda tehniskā apkopja, ja kaut kāda detaļa sabojas, nodils, tad viņi ir jāmaina. Tā kā, nu, pa lielam ir tā, tagad es braucu uz servisu. Ja tu gribi, lai šīs video aiziet līdz galam, ar visu to, ka ir izieta jauna tehniskā apskata, tad obligāti ieliec kādu komentiņu jau laicīgi, laiku nospied video, un es turpināšu dokumentēt šo visu procesu. Beidzot ir pienākus tā diena, pagāja vairāk nekā nedēļa, man piezvanīja no servisa un pateica, ka viss, ko varēja izdarīt, ir izdarīts. Ir viena lieta, ko servisā neizdarīja, tagad es aizbraukšu pakaļ mašīnai un no mašīnas paturpināšu par to, kas nav izdarīts. Esmu gandrīz atbraucis jau līdz servisam, pateikšu godīgi, es reāli tā nosalu, es kaut kā aizmirsu, kārā ir rudens un rītīgi nosalu. Tā kā labi, jābrauc lūkoties, kas notiek ar mašīnu. Kraislerīts stāv, gaida mani. Tuliņ iešu iekšā un runāšu par to problēmu, kas tur nav atrisināta. Mēģināšu pēc tam jums pārstāstīt, kas tur īsti ir tas, ko nevarēju šeit salabot. Esmu iekāpis mašīnā, veiksmīgi dabūjis viņu atpakaļ, ja? Un principā no 7 divniekiem ir 6 izlaboti un palika viens, kas ir par gāzes vadiņiem, ka viņi nav pareizi nostiprināti. Lai gan līdz šim visus gadus es gāju tehnisko apskatu un tas skaitījās, ka ir okei, tad no šī gada kaut kādas jaunas regulas ir un viņas ir jāpārtais. Un šinī servisā viņi ar gāzes lietām nenodarbojās, viņiem nav speciālu arī nu, instrumentu, lai tur, pieņemsim, griest vai kaut ko darīt ar gāzes trubām, tāpēc šo divnieku man būs jādodās uz citu servisu, uz servisu, kurus arī gadiem apkopis veids gāzē, es aizbraukšu turien un paprasīšu, vai viņi nevar man sataisīt, lai es varu iziet tehnisko apskatu, tāpēc tagad es braucu atkal uz citu servisu. Tikko biju pie gāziniekiem servisā un es saku, man ir divnieks par gāzes vadu novietu, viņš man bez maz vai pārtrauc un pateica, nu jā, tas ir jaunais kaut kāds tur, nezinu, pieņēmums, kad ir gāzes vadiem jābūt tur kaut kā savādāk izvietotiem zem mašīnas. Un pirmais, kas man ienāca galvā doma, kad sanāk tā kā mīja darbojiet CSDD ar visiem Latvijā laikam, vai arī pat Eiropā, es nezinu, kur tas viss ir pieņemts tagad. Ar servisiem sanāk, ka tikšu veseli kaudzi cilvēkiem iet un pārtais tos trubas gāzes, ja jau viņš zināja, par ko es esmu atbraucis. Nu, tā kā uzreiz saprat. Tā kā interesanti. Un izrādās viņš teica, ka tur ir divi varianti, ja pakļausies pārkārtošanai, tad maksās tur nu, aptuveni 60 eiro. Ja nē, tad ir jāmaina tā kā skapara trūbiņas visas, un tad tas tur maksās pāris 100, tur 120 vai kaut kas tam līdzīgs. Es jau šodien atdevu 300 eiro servisā par iepriekšējiem darbiem, kas es uzskatu, ka nu nav baigi daudz, jo bremžu diski un kluči un mētināšana, nu skaita darbs. Bet tas servis, kur es laboju Chrysler, es pie viņa jau gadiem braukāju, un viņš mani jau zina. Un viņš tā kā neplēš no mani, manuprāt, lielu naudu, viņš tā kā pa cilvēcīgo izturās. Tāpēc es arī atgriežos uz to servisu, jo man ir pieredze, kad servis plēš, un tad es esmu tikai vienreizais klients, kad vienkārši vēl kārā viss sādas. Nu tālūk, tā kā es pierakstījos tagad uz to gāzes vadu pārvietošanu, nu tā kā pārvietošanu, labošanu, ja to divnieku labošanu. Tas notiks tikai pēc 8 dienām, jo laikam pieraksti ir baigi lielie un nu neko, salabosim to gāzi,
un skatīsimies, kā mums sanāks iziet tehnisko apskatu vai nē. Nu, teorijā visi dzīvnieki tad skaitīsies novērst. Vēl es jums gribu parādīt un pats paskatīties. Es jau pastīju uz gaismas kūlu. Es esmu apslims, man balsis ieciet. Gaismas kūlu, kuri bija dzīvnieks, nu, to staru, ja. Tas ir, tos ir izlabots. Bremžu disks, jā, es arī apskatījos. Ir jauni, kluči jauni. Pilnīgs jocīgi skatīties uz riteni, ka tur viss tāds, nu, tāds svaigs. Un kas tur vēl bija? Nu bremžu vadus, starp citu, šitenī servisā es biju, viņi arī pielaboja, nu, piestiprināja tur. Tad atliek tikai gāzi. Var redzēt otru spuldzi, stars ir. Dzīvnieks bija toreiz, jo tur vispār nebija tā punkta, viņš bija vienkārši tāds blāvs izplūdes, pat stara nebija. Tā kā izskatās, kad gaismiņi ir salaboti. Te var redzēt veco bremžu disku, tas ir aizmugurējais. Aizmugurējo man pagaidām nevajag mainīt, viņš gan strādā, gan viss ir kārtībā. Un priekšējie te man sitās. Un priekšējie bremžu diski man rekur ir pilnīgi jauni. Bremžu kluči jauni. Tagad tas izskatās šādi, kad ir nomainīts. Nu, vizuāli daudz savādāk, var redzēt, ka svaigi. Palīdīsim vēl apakšā zem mašīnas un apsīsimies, kā ir sametināts. Cerams, ka es kaut kādīgi pareizi tagad trāpu, lai var redzēt. Nu, ja netrāpīt ar piedošanu. Ir pagājis pusotra nedēļa. Atdevu mašīnu gāzinieku servisā pārvilkt vadus. Tikko piezinīju, pateica, ka ir gatava, tā kā ej pakaļ mašīnai. Labrīt! Kā jūs domājat, mēs iziesim no apskata ar Chrysler LHS šodien? Es ļoti uz to ceru. Ļoti. Es esmu viņu visu salabojis. Izgais cauris visiem dzīvniekiem. Iziesim? Es ļoti uz to ceru. Nu tad tā, taču nevar būt, ka pēkšņi tomēr izrādās, ka nav kaut kas salabots, ja it kā viss tomēr ir salabots. Ja CSDD-šniks piekasīsies, viņiem parāda man bildi. Ja CSDD piesienās, uzreiz rāda tavu bildi un viņi uzreiz, oj, sorry! Uzreiz jauna tehniskā uzlīme, ne? Jā, 15 gadiet uz priekšu. Jā. Nu, tāds plāns. Šodien tad ir nolemts beidzot iet atkārtot tehnisko apskati. Viss it kā ir novērsts. Nu, tad principā es neredzu iemeslu, lai neiziet. Bet dzīvē jau visādi gadās. Nezinu, bail, jā. Tāpēc to jābrauc uz apskati. Nu, bail. Tev nav bail? Nu, pa ko man baidīties? Tāpēc salaboju, naudu notērēju. Galvenais, kad mašīnē nekur nekas, viss bija labi. Labot. Nu kā, nu, gaismas stars, nu, labi, nu, tur bija spuldzīta ķīnas sūda tāda, kur netaisīja tāda. Otra bija oriģinālā, tālāk. Bremžu diski, nu tas ir loģiski, nu kluči, jā, nu nolietojās, nu labi nomainījām. Caurums izrūsē, nu labi, nu loģiski arī. Nu to tu var nezināt, ka tev nē, nu to var zināt, nezināt, bet tas nav, nu tāds nekas. Okei, okay, jauna regula par gāzes vadiem, jā, no šī gada izrādās. Nu, kāpēc te nekompensē valsts, ja jau regula? Nu kāda valsts tev kompensēs, vienkārši kaut kāds jauns štais te. Nu labi, nu sabīdījām vadus, bremžu vadus vajadzēja piekārtot, nu tas tieši te, nu protams, tas viss maksā naudu, bet nu piekārši, nav jau. Piekārši jā, tas taču beigās tā nesūdīgs, nu, saskrēja. Tu beigās loģiski, ja santīm pie santīm pieliek, tad beigās tur sanāk, vai ne? Nu jā. Un vēl atkārtot tehniskā, nu labi, viņi vairs nav tik daudz ceļu nodoklis ir nomaksāts. 16 eiro, jā. Ceļa nodoklis? 137 gadus 16 taču. Nalūk. Nu visi braucam uz tehnisko apskatu un visi nav ko te demagoģēt. Nu viss! Beidzot ierados tehniskajā apskatē. Tieši iedegās panelī lampiņa. Bet tas ir par šķidrumu. Lūk, šķidrums beidzās. Nu viss, nu jābrauc iekšā pie šlagbalmiņa un kā sagās. Un jāiet, jāiziet tehniskā apskata pareizi. Neies tik te ākstīties. Mužas ciņš, re, kur iet no rītiņa. Cit no rīta laikam
Nemaz baigās rindas nav CSDD. Nav ne vainiņas. Īstumā diezgan ātri var iziet darbdienas rītā laikam. Labi, man laikam jāievada CSDD aplikācijā, ka esmu atbraucis. Mana mašīna tagad ir pārcelta. Tiek pārbaudītas trubas. Pārbaudīta metinājuma vieta. Eļas noplūda pārbaudīta. Tas, man liekas, viss, kas no apakšas bija jāapskatās. Lampas atstātas ieslēgts, tāpēc, ka vienai nebija stara. Un šitai te nebija stara, bet tagad ir jālikt normāls pults un jābūt staram. Nu, cerams, ka viss būs kārtībā. Nu, diezgan ātri laiž lejā, ja nemaz ilgi neskatījās, tagad cerams, ka viss ir kārtībā. Nu, tu esi priecīgi, ka mēs izgājām tehnisko apskatu? Jā, ļoti, vismaz nav tagad liekās izmaksas, lai kaut ko novērst. Nu jā, sanāca, mēs izgājām tehnisko apskatu un vēl daudz ko priekš sevis salabojām priekš mašīnas. Nu jā, drīz brauksim jaunā trakajā ceļā. Nu, man liekas, lai braukt trakajā ceļā, mums vajag universāli, lai var gulēt mašīnā. Vai kemper? Jā, mums vajag kemper. Tā kā tālūk, nu, mašīna ir savesta daudzmaz tehniski, nu, labā kārtībā. Priekš savu vecumu es uzskatu, ka viņa ir... Mūsu servisnieks taču pateica, ka viņa labā kārtībā. Nu, man visur saka, ka, nu, priekš savu vecumu, nu, laba mašīna. Nu, mēs jau arī centāmies uzturēt normāli. Un, protams, ir kaut kādas lietas, ko gribas vēl uzlabot. Bet, nu, tas arī varās laiku, resursi, nu, pa bišķiņam. Galvenais, ka mēs varam braukāt oficiāli, mums ir tehniskā, mašīna tehniski arī ir laba. Vienīgais, ko es gribētu uz ziemas puses, drīzumā kaut kad nopirkt divas priekšējās jaunas riepas vissezonas. A, kas ir aizmūrējums visam? Nu, tur labs vēl ir protokors. Vēl man vajag, man ir atlīmējies griests. Jā, es mēku runāt. Reikunas. Ak, Dievs, neģer, fuj. Man vajag uztaisīt te griestus. Bet vispār es gribētu visā mašīnā nomainīt uz melniem griestiem. Ā. Tā kā es varētu iesākt šito lūku un uztaisīt melnu. Jā. Tikai šito kvadrātu un pēc tam visu pārējo melnu. A, kāpēc mums šeit ir, nu, nav melns? Tāpēc, ka šitai mašīnai orģināli nav melnie griesti. Nu, un tāpēc man sanāk visu laiku braukāt ar... Atvērt lūku, jo krīt griezt virsum. Nu, un, protams, vizuāli krāsi vērts. Nu, to vajadzētu kādreiz, nezinu, pārkrāsot mašīnu un... Ui, kā tas... Vajadzētu kādreiz pārkrāsot mašīnu. Piečiks mums. Tā kā, nu, tāds tas īsumā stāstiņš par Chrysler. Viss kārtībā, mašīna brauc. Jā. Ceļiem ir. Bet vai kā aizmugurējā amītina paskatās? Nu aizmugurējais amortizators viens sats ir kaut ko skanēt, jā, tur laikam iztecējis vai kas tur ir, nu tad viena amīta laikam būs. Ā, ne, amīšas laikam pa vienam nemaina, laikam pārījām, ne, es arī nezinu. Nopietni, tad tas ir nenormāli dārgi. Nu, kā sakās, nu, mūži dzīvo, mūži labo, nu. Tā kā, pīsaju tu. Tiekamies kādā nākamajā video, vai ne? Vai ne? Nu, ko, Chrysler izbraukā visu kārtībā. Paskaram jauniek. Davai, čau, jau.